naudas funkcijas, uzkrāšanas līdzeklis. Gudri ļaudis rūpējas par savu iztikšanu un labklājību arī nākotnē. Gan lielākiem pirkumiem, gan neparedzētiem gadījumiem nepieciešams veidot uzkrājumus. Uzkrāt var gan mantas, gan naudu. Mantas krāt var būt gan neparocīgi, gan riskanti. Vai automašīnas iegādēji būtu prātīgi krāt, piemēram, televizors. Naudas vērtību nosaka tas, cik daudz par to var nopirkt. Krājot, mēs vēlamies, lai uzkrātais nezaudē savu vērtību, taču cenu pieauguma jeb inflācijas rezultātā naudas vērtība samazinās. Tādēļ, lai mazinātu inflācijas ietekmi un uzkrājuma vērtība pieaugtu, ir nepieciešams izvēlēties, kā naudu droši un izdevīgi ieguldīt. Lielākā daļa Latvijas iedzīvotāju un uzņēmumu noguldījumus veic eiro un latos, kā arī ASV dolāros un citās valūtās.